nu, šādā augstumā var doties uz izstādēm. Jā, noteikti. Jā, un mākslas radošo personību un izcilo talentu atstāto mantojumu pētījuši Latvijas Mākslas akadēmijas studenti un pasniedzēji. Viņi drosmīgi ķērušies pie Latvijas kultūras kanonā iekļauto mākslinieku vārdiem un radījuši savu mākslas darbu versijas. Tagad darbu aplūkojam izstādē kanonu mantojums. Šodienīgas interpretācijas aplūkoja žurnālisti Ilze Strenga. Es 31. Decembrī aizbraucu uz Purvīžu dzimtām mājām, tas ir pie Zaubas pēc jaunža. Ja? Un, kad es atradu tur bērzi, kas jau nav viņa laika, tas ir vēlāk aug, tas, kas viņu iespaidoja. Un tur ir, un tad bija vējš, bet tur neviena cilvēka nebija, kā patrada to vietu. Latvijas profesionālās mākslas tīro un savulaik drosmīgo jaunradi, ko savā Dailirdē pilnībā apliecināja kultūras kanonā iekļautie mākslinieki, šodien izstādē interpretē Latvijas Mākslas akadēmijas pasniedzēji un studenti. Un darbi ir asprātīgi. Tas stāsts ir par to, ka Zabers gatavojot instalāciju 90. Gados no lēlēm piepūšamajām seksa rotaļlietām. Un tad stāsts par to, ka viena no tām lēlēm ir nokrita uz dārzā un pāri skrien cūka, meklējot ābolu, viņu uzlien virsū tai lēlēji. Un veidojās tā cilvēka uzturē tā nepiedienīgā aina. Un tad ir tas, kad manā izpratnē tad tas zaļkalns skatās no debesīm un viņš saka, nē, nu tā nav mana cūka. Izstādē kanonu mantojums darbi ir laikmetīgas cieņas apliecinājums Latvijas mākslas vērtību kanonā iekļautajiem māksliniekiem – Grosvaldam, Padegam, Kadzākam, Strunkem, Purvītim, Zaļkalnam, Kārlim Zālēm. No visiem, ko piedāvāja, no es sapratu, ka man tas Purvīti būs jāņem, jo man patika. Šis darbs tas ir Purvītis gleznoja Arkādija parkā. Un es aizbraucu divu dienu atpakaļ, es gaidīju sniegu. Un sniegs bija. Bija sals, mīnus kādi 5, un krāsa akrīla sāk sasalt, pārvēršies pa sniegu. Un tad es pielēju grapu tur. Mēs sanācām kopā studentiem. Diskusijas taisījām, kas ir mūsdienās aktuāli. Mēs meklējām autoru, kurš varētu viegli iedzīvoties šodienai. Strunkiem saucās cilvēks, kas iet istabā. Savējais nosauc galds, kas iziet no istabas. Tad, kad tas cilvēks, kurš iet istabā, tad šī istaba salūzusi un ir kaut kāda kustīgājas elements. Un tad šis galds ir tas, kas iziet, lai cilvēks varētu iet istabā. Aizvērtēs 100 gadi un arī šodienas mākslinieki tiks iekļauti Latvijas kultūras kanonā. Bet atsprātīgā izstāde kanona mantojums aplūkojama Latvijas Mākslas akadēmijas aulā. Ilze Strenga, Normunds Palovskis, Latvijas televīzija.